океана. Es esmu franču valodas speciāliste. Es esmu turismu gīde, kas strādā ar Francijas pilsoņiem šeit Baltijas valstīs. Un Francija man ir ļoti svarīga. Kā jums šķiet, tas tagad mainīs, jo situācija, ka kaut kas tāds notiek uzkāpēc Eiropā? Diemžēl, es domāju, ka tas nemainīs. Jo visi, kam jau vajadzēja tie teroristi te iebraukt, viņi jau ir iebraukuši. Robežu slēgšana neko vairs nelīdzēs. Tur vienīgi, es nezinu, spēcdienestiem ir jāmēģina kaut ko atrast un meklēt un viņus uz vietas. Jo viņi visi jau šeit ir iekšā. Nav bail, ka kaut kas Latvijā tās ir notiek? Ir bail. Es ceru, ka mūsu valdība par to mazliet viņu padomās. Kā jūs savas? Man zelt vairāk, Tina. Paldies. Paldies.